Šodien Aglonā noslēgušies vissvētākās jaunumas Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Dievlūdzēji dienas vidus tveicēji gan nebija tik daudz, bet tautas krusta ceļā vakar pulcējās līdz 15 tūkstošiem cilvēku tālaišu organizētāji. Vairāk par šīm dienām Aglonā Dinija Jemeļjānova. Svētki noslēdzās šodien. Ierasts, ka svētceļnieki gan ierodas vismaz pāris dienas agrāk. Tiesa vēl vakarā pirms tautas krustaceļa cauri galvenajiem vārtiem iznāk ticīgie brūni nosauļotām sejām ar somām plecos un krusta nesēju priekšgalā. Svētceļnieki no Lietuvas galamērķi sasniedza vien pāris minūtes pirms vissvētākās Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētku oficiālā sākuma. Mēs nogājām 20 km garu posmu, baudījām Latvijas skaisto dabu, redzējām zirgu un pāris govs. Uzzinājām, ka visa Latvija dodas uz šejieni. Mums ir līdzīga vieta Lietuvā – Šiluva. Tā kā šī ir mūsu pēdējā svētceļojuma diena, atstāsim mūsu lūkšanas šeit. Kopumā Aglonā pulcējās 700 līdz 1000 svētceļnieku. Tas ir mazāk nekā agrāk. Arī Telšu ap ezeriem ir mazāk. Tam gan ir cits iemesls. Reti kurš vairs atsakās no iespējas nakšņot milzīgajā Aglonas katoļu ģimnāzijas ēkā. Tieši pēdējo gadu laikā tā ir labiekārtota. Šeit, teiksim, varēja redzēt pēc ārpuses, kad puses skola ir jau izromentēta un puses skola ir ļoti labi sakārtota. Tas ir tiešām skaisti. Es atgriežos šeit un tas ir, paskatos, tik gaiši. Kopumā gan labas naktsmītnes laukos atrast kļūst aizvien grūtāk. Ceļa malās paliek tukši bērnu dārzi, pamestas sporta zāles un tomēr būs arī labas atmiņas. Mums bija divas dienas pēc kārtas saldie. Ēdienē ne tikai zupa. Mums ļoti mīl, lutina un mums nes visādus cienas uz ziedojumu. Mums atved debesmanavas ceļa. Aglonas sakrālajā laukumā gan pavisam citas baudas, arī krāšņumi. Baltkrievi, piemēram, atveduši svētgleznas. Ņemot vairāk nemieras mūsu valstī, izlēmām paust tādu kā žestu, uzsākt lūkšanu un doties ar šīm svētgleznām gar mūsu valsts robežām. Aglona ir starptautiskās nozīmes svētceļnieku galamērķis. To vislabāk apzinās bazilikas saimnieks, jo teritorija un ēkas jāuzpucē nemitīgi arī turistu dēļ. Šeit tā publika mazliet citāda ir nekā īpaši, nu kā parastās arī ikdienas dienās, un tie cilvēki, kas lūdzās, un tas man sagādina tādu baudu, kad cilvēki nāk un lūdzās. Tāpēc ar šajā vieta ir, lai cilvēki saņemtu lūkšanā savu to vajadzīgu, kas viņam vajadzīgs. To katram jāsajūt un jāsaņem. Vakar aizvadītais tautas krustaceļš bija apmeklētāju skaita ziņā svētku kulminācijas brīdis, laukumā pulcējot līdz 15 tūkstošiem dievlūdzēju. Tālēš Rēzeknes Aglonas diecēzes vadībā. Savukārt šodien svētku misē piedalījās prāvs skaits amatpersona, tostarp valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Dīnija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.